augstākais ministru kungs, vēstures eksperti, nevalstiskā organizācija pārstāvi, pašvaldību pārstāvi, jaunsargi. Liels prieks jūs redzēt šodien Liepājā. Laiks mūs lutina ar saulainu laiku ārā un patīkamu dienu. Un šodien mēs esam sapulcējušies, lai atcerētos notikumus, kas risinājās pirms vairāk nekā 70 gadiem. Pirms vairāk nekā 70 gadiem Latviju sāka klosīt otrais pasaules karš. Un tad sekoja viena okupācija, tā ir otra. Un bieži vien cilvēki nesaprata, kas īsti notiek Latvijā tajā brīdī. Un mēs arī šodien atskatoties jautājumu, vai tiešām ko nevarēja darīt, lai Latviju saglabātu brīvu un neatkarību. Bet bija tāda kustība, kas tiešām darīja daudz, lai pretotos abiem režīmiem. Un par to mēs šodien tad kopīgi runāsim. Atcerēsimies, kas tieši notika, bet vairāk par to tad, lai stāsta mums vēsturnieki. Bet kā pirmajam pasākumu ievadā es došu vārdu aizsardzības ministram, doktoram Mārtam Pavlikam. Lūdzu. Labdien, visi klātesošie, kas ir sanākuši šeit par spīti labajam laikam ārā. Un lai arī es patreiz esmu aizsardzības ministrs un politiķis, tomēr mana pirmā izglītība ir vēsturnieks, otrā izglītība ir politologs, un es vēl neesmu atsvešinājies no savas profesijas, teiksim, tādā sabiedriskā izpratnē. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc man šķiet, ka šis pasākums un tam līdzīgie pasākumi ir nenovērtējami nozīmīgi. Un nenovērtējami nozīmīgi vairāk iemeslu dēļ. Pirmām kārtām mēs zinām, ir vispār izplatīta tāda izpratne sabiedrībā, ka mēs bieži lietas vienkāršojam. Mēs redzam lietas sevišķas politikā arī. Vai nu tas ir balts, vai nu tas ir mēlns. Un ja mēs to pārnestā nozīmē attiecinām uz vēsturi, sevišķi šeit uz otrā pasaules kara vēsturi un ar to saistītiem notikumiem, tad lielā mērā mūsu diskusijas ir bijušas nu tā politiski nosacīti. Vienā pusē par nacistisko Vāciju un otrā pusē par komunistisko Padomju Savienību. Un vēl šaurāk, ja mēs šo perspektīvu skatāmies, tad mēs no vienas puses redzam 16. martu, kas kaut kādā veidā ir kļuvis par simbolu daļai Latvijas leģionāru un tā laika, teiksim, vēstures kaut kādā veidā atbalstītāji. Un otrs ir mums 9. maijs, kur atkal Padomju Savienību un pēc tam Padomju Savienības pēcteču izmanto, lai kaut kādā veidā pamatotu to, kas notika 45. Gadā. Skatoties no Latvijas valsts interešu viedokļa, man nekad nepaslīd garām tas viens teiciens, ko es kādreiz redzēju filmā Drošsirdis, kas stāstīja par Skotijas viduslaika vēsturi, tā var teikt. Un tur pašas filmas sākumā ir tāda teikuma teikti, ka vēsturi vienmēr raksta uzvarētā. Un lai šeit man piedot vēsturnieki, kas runās pēc tam, tagad es runāšu tālāk jau reāli kā politiķis, ja? Mums ir jāsaprot, kuras lietas no vēstures, no arhīva mēs, kā Latvijas patrioti, kā Latvijas pilsoņi, kā Latvijas valsts, kā Latvijas parlaments, kā Latvijas valdība, gribam izcelt. Kas mums patreiz ir svarīgi? Un manuprāt, Latvijas centrālā padome, kuras, Rubens, tie cilvēki, kas piedalījās civiliedzīvotāji un bēgļu pārcelšanā no Latvijas teritorijas uz Zviedriju 43., 44., 45. Gadā, viņi ir bijuši nepelnīti nenovērtēti, viņi ir bijuši neparādīti, un tas, protams, ir noticis dažādu objektīvu un subjektīvu iemeslu dēļ. Skaidrs, ka tas bija trešais ceļš. Tas bija trešais ceļš, kas nav bijis pieņemams ne tajā laikā nacistiskai Vācijai, ne arī Padomju Savienībai pēc uzvaras visā laika posmā. Un ja tev ir lietas, par kurām tu nevar runāt, kuras tu pilnībā nevar pētīt, pie kurām tu nevar atgriezties, skaidrs, ka tas cilvēka apziņā nav pietiekami nosēties. Tagad braucot pat uz Liepāju, es vēl pāršķirstīju viens iepriekšējās konferences materiāls, kur arī profesors Kangers piedalījās. Un es pastījos vienkārši uz tiem gadiem, kuros Latvijas centrālās padomes locekļi vai tā laika dalībnieki ir miruši. Daudz no viņiem piedzīvoja Latvijas neatkarības atjaunošanu pēc 91. Gada.
Viņi ir miruši 90. Gadu beigās, viņi ir miruši 2000. Gadu sākumā. Cik daudz liecības no viņiem mums ir saglabājušās? Cik daudz mēs viņus esam izcēluši gaismā, cik daudz mēs tam esam pievērsuši uzmanību? Šie cilvēki ir bijuši mums blakus, un viņi ir aizgājuši nebūtībā, jo mēs esam mēģinājuši redzēt vēsturi vai nu brūdu sarkanu, vai vēlnu baltu. Bet mēs neesam to redzējuši no Latvijas valsts, no Latvijas demokrātiskās valsts interešu viedokļa. Un ja mēs skatāmies, kādā veidā, teiksim, šie vēstures fakti tiek izmantot tajā pašā Vācijā. Mēs varam daudz un dikti debatēt par starp vēsturniekiem Vācijā, cik nozīmīga bija pretošanās kustība Hitleram un nacistiskiem režīmam. Bet, ja mēs aizbraucam uz Berlīnu, mēs redzam vienu nozīmīgu muzeju, kas ir veltīts pretošanās kustībai, mēs redzam piemineklus pretošanās kustībai, mēs redzam, ka šīs lietas tiek celtas augšā. Tajā pašā laikā Latvijas gadījumā mēs nespējām vienoties par piemineklu Konstantīnam Čakstem. Nu, šodien jau skatoties, varbūt pat tas ir labi, tāpēc, ka mums ir iespējams sākt no jauna un darīt varbūt to labāk, jo manā izpratnē mums šeit būtu jādomā ne tikai par Konstantīnu Čaksti, manā izpratnē mums būtu jādomā par to, kā mēs varētu iemūžināt dziļāk šo visu Latvijas centrālās padomes vēsturi un ap viņu saistīto notikumu vēsturi, jo tur bija ļoti daudz cilvēki, kas, manuprāt, ir bijuši pietiekami nozīmīgi un pietiekami daudz ir izdarījuši. Līdz ar to mēs nevaram to noreducēt tikai uz vienu cilvēku, uz vienu vadoni vai kaut ko tamlīdzīgu. Šeit bija grupa cilvēku, šī bija liela organizācija, aiz kuras patiesībā stāvēja ļoti daudz arī vairāk vai mazāk neaktīvu vai pasīvu cilvēku, es domāju, līdzīgi. Es tad esmu pārliecināts, ka starp mūsu pašu leģionāriem, kas cīnījās Kurzemē, no, es nerunāju par atsevišķiem varbūt virsniekiem, kas tajā laikā varbūt ieņēma vienu vai otru pozīciju, bet starp atsevišķiem leģionāriem noteikti bija ļoti daudz eventuālu atbalstītāju. Jo par ko tad viņi īsti karoja? Viņiem ir grūti pierādīt patreiz, ka viņi cīnījās par Latvijas valsti, jo viņi bija Vācu formas tērpos. Bet īstenībā jau viņu ideja bija Latvijas valsts. Un Latvijas centrālā padome ir tā organizācija, memorands, ir tas dokuments, kas ļauj mums, teiksim tā, šos cilvēkus rehabilitēt, kas ļauj šo Latvijas interesi pacelt mūsdienās citā perspektīvā. Es saprotu, ka šis pasākums droši vien, ka nebūs vienīgais un izšķirošais pasākums, kas to varētu izdarīt. Bet man kā aizsardzības ministram, mums kā aizsardzības ministrijai un bruņotiem spēkiem, zemesardzēji, jaunsargiem, es domāju, ka tas ir mūsu pienākums mēģināt drupināt šo neizpratnes mūri, līdz mēs panākam šīs centrālās padomes īsto vietu mūsu vēsturē, mūsu politiskajā apziņā, mūsu izglītības sistēmā. Un mēs esam to sākuši jau darīt, tad, kad man bija arī jādodās uz Čikāgu, uz NATO samitu pagājušajā gadā. Tieši šie mēslu dēļ es arī apmeklēju ģenerāļa Kureļa kapa vietu, mums bija tur speciāls pasākums. Mūsu bruņoties spēki vienmēr piedalās arī reģionālajos pasākumos, kas ir veltīti virsniekam Rubenim un viņa grupai. Un es domāju, ka pēc šodienas šo lietu nevajadzēja nolikt atkal malā. Es aicinātu, un es gribētu arī, teiksim tā, aicinātu uz izpratni, ka aizsardzības ministrija un kamēr es esmu aizsardzības ministrs, mēs mēģināsim šīs lietas virzīt uz priekšu, cik mēs varam, bet mēs to nevaram izdarīt bez sabiedrības atbalsta, bez sabiedrības izpratnes un apziņas. Un tā nav, nu nosacīt, tā nav politiska lieta, vai teiksim tā, tā nav partijiska lieta, tā ir valstiska lieta. Un ja tā ir valstiska lieta, tad politiķiem tas ir jādara. Kurš tad cits to var iniciēt, bet politiķi to nevar novest līdz galam. Tas ir jānovest līdz galam sabiedrībai, sabiedriskajai apziņai un cilvēkiem, kas pārstāv mūsu tautu. Jo tas atvieglos daudz, kur arī patreiz notiekošajā psiholoģiskajā karā, ideoloģiskajā karā, komunikāciju karā, kas notiek arī šodien starp dažādām valstīm. Un kas, kuru mēs redzam arī šajās pretrunās starp Rīgu un Maskavu, piemēram. Šī lieta mums noteikti palīdzēs nostiprināt mūsu pozīcijas un parādīt, ka tas trešais ceļš, tas nav aizsācies kaut kādā 91. Gadā vai citur, viņam vienmēr ir bijuši atbalstītāji, un tas svarīgākais ir arī šis individuālais piemērs, ka šajā grūtajā laikā, kāds nenoliedzami bija otrā pasaules kara laiks, kur bija grūti, pat gribot, bija grūti izvēlēties un nostāties pareizā
pozīcijā un stājā, bija cilvēki, kas to varēja un kuriem tas sanāca. Un par to viņiem ir jāatdod pienācīgs gods. Lai mums tas izdodās un lai mēs spētu šo lietu tiešām valstī novest līdz galam, tas nav jautājums par pusgadu vai gadu, bet tas ir jautājums par principiem, kas mums ir jāievūžiņ, ja mēs gribam, lai šī valsts turpina pastāvēt un lai šīs valsts pamata netiktu grauti ar dažādām, teiksim, runām par to, ka mums jau teiksim, vai jāizmirst vēsturi, vai jāatsakās, vai kaut kas jāpiedod. Mēs varam daudz ko piedot, bet lai piedot, mums vispirms ir jāsniem šī atvainošanās, un lai piedot, mums ir jāsaprot, kas ir šeit noticis. Lai mums tas izdodas. Paldies. Nākamajam es došu vārdu Latvijas karu muzeju, otrā pasaules kara vēstures nodaļas vēsturniecei. Ievai Kvālē, kur mums pastāstīs, kā tad izpaudās šīs te Latvijas pirmās brīvvalsts saimas neformālā vēlāk jau veidojuma pretdarbībā okupācijas režīmiem. Lūdzu Kvālē. Cienītais ministra kungs, dāmas un kungi, mīļie liepājnieki, prieks šodien būt pie jums un tagad lūkšu nedaudz uzmanības, jo drusku pagaru sanāca tas stāstāmais. Tātad Latvijas centrālā padoma bija nelegāla pretošanās kustības organizācija, ko izveidoja valsts okupācijas laikā Rīgā 1943. Gada 13. augustā. Latvijas centrālās padomas mērķis bija demokrātiskas Latvijas republikas atjaunošana, balstoties uz 1922. Gada satversmi. Šogad atzīmējam 70. Gadienu kopš LCP izveidošanas un vērtējam tās darbību nozīmi Latvijas vēsturē. 1943. Gadā pasaulē, karš iegāja jaunā fāzē, bija skaidrs, ka Vācija karu zaudēs, tāpēc bija svarīgi domāt, kas būs pēc kara un rīkoties. Rietumu presē bija tikai vācieši sniegtā ziņas par Latviju. LCP veidoja lielāko pirmskaru Latvijas politisko partiju, Latvijas zemnieku savienības, Latvijas sociāldemokrātiskās strādnieku partijas, demokrātiskā centra un Latgales kristīgo zemnieku partijas pārstāvi ar profesoru juristu Konstantīnu Čakstu priekšnieku. LCP dibināšana notika Ādolfa Klīves dzīvoklī Pārdaugavā. LCP izveidošanas ierosinātājs bija Latvijas sūtnis Zviedrijā Valdemārs Salnēs. Savā vēstulē 1943. Gadā ģenerālim Werneram Tepperam viņš izteica domu, ka nepieciešams izveidot organizāciju, lai būtu liecības par pretošanās kustību Latvijā okupācijas laikā, kas rietumlielvalsts ASV un Anglija noskaņot par labu Latvijas likteni izlemjot pēc kara. Paplašinātajā prezidijā apstiprināja pēdējās likumīgi ievēlētās saimas priekšsēdētāja Paulu Kalniņu, Kārli Pauļuku, priekšsēdētāja biedru Jāzepu Rancānu, lai būtu valstiska autoritāte un saistība ar agrāko legālo valsts varu. Otrā prezidijā iekilpa Konstantīns Čakste, Bruno Kalniņš, Ādolfs Klīve. LCP nespēja kļūt par plašās pretestības kustības centru, bet bija latviešu ideoloģiskais centrs. LCP atspēkoja ārzem prestēju pausto viedokli, ka latvieši nodibinājuši savu centrālo pašpārvaldu, ka nostājušos Vācijas pusē un rīko latviešu karaspēku, kas brīvprātīgi sūta latviešu karā. LCP darbojās septiņas komisijas – ārlietu, militārā, informācijas, juridiskā, saimnieciskā, līdzekļu vākšanas un sakaru uzturēšanas. Demokrāta partija pārstāvē Konstantīns Čakste. Jurists, profesors, inteliģents, enerģisks un bezgalu godīgs. Pretestības kustībā viņu uzskatīja par politisko līderi, kuram pienāksies kļūt par atjaunotās demokrātiskās Latvijas republikas pirmo prezidentu. Politikā Konstantīns Čaksta ienāca jau 1940. Gadā pēc Latvijas okupācijas, kad piedalījās demokrātisko latviešu vēlēšanu sarakstu sastādīšanā saimas vēlēšanā, kas bija kā alternatīva padomu okupācijas darba tautas bloku sarakstā. Un te parādījās Čaksts spēja apvienot visdažādāko interešu cilvēku vienotam mērķim. 1944. Gada 29. aprīlī, kad apcietināja Konstantīnu Čaksti, Mīntautu Čaksti,
Kalniņu, Ludvigu Sēju un citus. Tas bija kā liels trieciens visai Latvijas centrālajai padomē. Par Latvijas centrālo padomes darbību pratināja spīdzināja studentu vienības austrumu studentu. Tad, lai to pārtrauktu, Konstantīns Čakste atzinās, ka ir LCP vadītājs un tika nosodīts uz salistotas nometni, bet 10. septembrī pēc tam uz Stutthofs koncentrācijas nometni. Arī Stutthofs koncentrācijas nometnē Čakste saglabāja gara dižamumu un izglāba no nāves ebreju studentu Leonu Panci. Leons Pancis nebija nometnē ieskaitīts darba grupā, kas nozīmē ceļš uz nāvi. Konstantīns Čakste palīdzēja ielavīties savā barakā, atvēra logu un lika izliekt pa to, lai pievienotos darba grupai. 1990. Gadā, pēc Leona Panča ierosinājuma, Jad Vašem muzejā Izraēlā Konstantīna Čakstes vārds ierakstīts starp ebreju glābējiem – taisnīgais starp tautām. 1945. Gada janvārī Stutthofs nometnes ieslodzītos evakuēja uz Lauenburgas nometni. Ceļā Konstantīns Čakste 21. Februārī mira. Kapsētā ir studentu vienības austrums uzstādītais piemineklis no Zviedrijas, taču neatrodas tieši viņa abatīm vietā, jo tā nav zināma. 2002. Gadā es kā Jāņa Čakstes piemiņas komitejas vadītāja kopā ar Konstantīnu Čakstes meitu Katrīnu bijām Polijā, Krepskas, Kašubskas, Nāves, Marša kapsētā un pašvaldībā, lai mēģinātu panākt Konstantīnu Čakstes pārvedīšanu, taču nesekmīgi, jo tie ir masu kapi un precīzi atrašanās vieta nav zināma. Šajā kapsētā katru gadu septembri 1. Svētdienā notiek piemiņas pasākums. Kapsētā apmeklējas arī Latvijas prezidenta Vaira Vīta Freiberga. Latvijas centrālā padomē no Demokrāta partijas spilgts personības vēl bija Arnolds Aizsilnieks, profesors arheologs Valdemārs Ķinters, bija ārlietministrs sūtnis Ludvigs Sēja, Jānis Breikš, mācītājs Jānis Teriņš un citi. Viņiem bija sakara ar studentiem un ar pilsētām Jelgavu, Liepāju, Ventspili. Aktīvākās bija LCP grupas Jelgavā un Ventspili. Pie LCP bija sevišķa ārlietu komisija, kurā darbojās Konstantīns Čakste, Ludvigs Sēja, Feliks Cielēns, sekretārs Leonīds Siliņš, kurš sākuma posmā veda ziņojumus uz Zviedrijas sūtņiem Valdemaram Salnajam, kurš tos pārsūtīja sūtņiem Zariņam Lielbritānijā un ASV sūtņiem Bilmanim, kuri savukārt iesniedz to rietumu valdībām. Nozīmīgi bija informācijas sniegšana un radio sakaru uzturēšana uz Zviedriju. Darbojoties nelegālos apstākļos LCP nekļūt par plašu pazīstamu tautas pretošanās organizāciju, kā tas bija Lietuvā, taču bija idejiskais centrs un pauda visas tautas nostāju par Latvijas nākotni, demokrātisku valstu brīvu no abām okupācijas varām. LCP bija cieši saskara ar ģenerāļu Pureļa grupas štāba priekšnieku LKK, tas ir Lāčplieša Karolden Karolieru Krista Upelnieku. Tieši viņš darbojās Latvijas centrālās padomes militārā komisijā, kur vēl bija arī Jānis Kurels un pulkvedis Vilis Janus. Upelnieka ideja bija ap 2000 lielo Kureļu aizsargu vienību, kas oficiāli bija ar iekļu norādījumu organizēta darbība ar partizānu karam ienaidnieku aizmugurē, X stundā pārvērst par Latvijas armijas kodolu neatkarības atgūšanai, salīdzinot situāciju ar 1918. Gadu. Tomēr kurieliešu kā apriņotas vienības turiešana Kurzemē, kam arvien vairāk pienāca klāt dezertienu no Latviešu leģionu jaunieši, kas nevarēja doties karā, kurai bija sakara LCP un notika radio sakara ar Zviedriju, kļuva vāciešiem bīstama. Un 1944. Gada 11. Novembrī tā tika iznīcināta. Vairāk nekā 500 kurieliešus nogādāja Stutthofs koncentrācijas nometnē, bet Krista Upelnieku un vēl 6 virsnieks nošāva Liepājā. Ģenerāli Kureli nogādā Vācijā. Pretestību vāciešiem izrādīja Roberta Rubeņa bataljons, kur pats viņš tika ievainots un mira. Apstākļiem naivi pat utopiski, bet kā lielu patriotismu jāvērtē Upelnieku centienu radīt Latvijas armiju. LCP dokumentos parādās pamatnostādnes. Tā 1943. Gada augustā LCP sastādīja dokumentu Latvijas tautas deklarācijas sabiedroto nācijā, kurā izklāstīja Latvijas okupāciju 40. Gadā,
arī par Vācu okupāciju un par Hāgas 1907. Gada konvencijas rupju pārkāpumu. Un lūdzu sabiedrotās nācijas atbalstīt Latvijas tautas neatkarības centienus. Dokuments arī tika nogādāts Rietumu valstīs. Taču svarīgākais okupācijas laika dokuments, ko sastādīja Latvijas centrālā padoma, bija memorands, kur šeit jūs redzat kā fotokopiju. Kur teksts sastādīja Feliks Cigalēns un Konstantīns Čaks, bet rediģēja Vīles Eihe. Tajā raksturotas abas okupācijas un izteikt nepārprātumu tautas gribu, kas izteikt pirmkārt, nekavējoties atjaunojumu Latvijas Republikas faktiskā suverenitāte. Otrkārt sastādām Latvijas valdība pēc 1922. Gada satversmes. Treškārt valsts aparātu un Latvijas armijas atjaunošana, Latvijas teritorijas aizstāvēšana un ciešas savienības arī Gauniju un Lietuvu modrināšana, pārveidojot pat par Baltijas valstu konfederāciju, ja tās tam piekristu. Adresēts bija ģenerālim Rudolfam Bangerskim. 1944. Gada 17. Martā, tas ir nākošu gadu uz 70 gadiem, LCP sagatavoto dokumentu memorandu, neskatoties uz iespējamām Vācu okupācijas iestāžu represijām, dokumentu parakstīs 189 Latvijas politiķi, zinātnes kultūras pārstāvi. Valsts Kalniņš, Jānis Pauļuks, Jānis Rancāns, Jāzeps Rancāns, Teodors Grīnbergs, Pēters Juruševskis, Valdemārs Zamoels, Jānis Gormanis, Kārlis Kundziņš, Pēters Kundziņš, Arvids Švābe, Kārlis Skalbe, Zinaida Lazde, Adolf Serfs, Elze Stērste, Mārtiņš Peniķis, ģenerāļi Vācietis Kurelis, valodnieks Jānis Enzelīns, Jāzeps Vītols, Pēters Mantnieks, Jānis Muncis un citi. Dokuments tika pārtulkots angļu valodā un Leonīds Siliņš to nogādāja Zviedrijā, kur to tālāk pārsūtīja sūtņiem Londonā un Vašingtonā, lai iesniegt Rietumu valdībā. LCP sadarbojās ar Igaunijas un Lietuvas pretošanās kustībām. Pirmo vietu, kā notika parakstīšanās? Pirmo vietu sarakstā rezumēja Pauli Kalniņam, bijušajam Saeimas priekšsēdētājam, un, kad ieradās pie viņa, viņš apsolīja, ka dos parakstu. Jā, būs vismaz 99 parakstu. Jau iepriekš, par ko viņš ļoti šaubījās. Rīgā sastāvīja sarakstu ar ieteicamiem parakstu devējiem. Parakstu vāšanā ar Konstantīnu Čakstu bija vienošanās, ka aicinās parakstīties zem dokumenta neatkarīga no agrākiem politiskiem uzskatiem. Tā parakstījās Jelgavas akadēmijas rektors Pāvels Kvelde, kas bija pazīstams kā Lūmaniets, bet neaicinās parakstīties cilvēkus, kas Lūmaņa laikā ieņēmuši politiskus samatus, vai tādus ieņēma Vācu ieceltajā ģenerāla direkcijā. Feliks Cielēns pēc paraksta devās uz Sesolu pie bijušā ministra prezidenta Juriševska. Konstantīns Čakst uzņēmās runāt ar universitātes profesoriem. Mācītājs Tiriņš uzņēmās iegūt arhibiskapu Teodoru Grīnbergu un citu konfesiju mācītāju paraksts. Bruno Kalniņam paraksts nemaz neprasīja, jo 1941. Gadā viņa atbrīvo no Vācu cietinājuma ar apsolījumu politikā nejaukties. Daudz Saeimas deputātu, kuru parakstus būtu gribējuši saņemt, tas nebija iespējams, jo viņi jau 1941. Gada 14. Jūnijā bija izsūtīti. Jānis Grīnis Valteru un Rapus apgādā oriģināli turēja kādu dienu, lai tur varētu parakstīties uz aicinātās personas. Tiesu palātas priekšsēdētājs Zvejnieks pats parakstījās, ieaicināja kabinetā palātas un apgabala tiesas loceklis un prokurors, kas arī parakstījās. Ģenerāls Werners Tepers ieguva parakstu no ģenerāla Jāņa Kureļa, bijušā kara ministra Eduarda Kalniņa, Feliks Cielēns saņēma vēl ģenerāli Peniķa, ģenerāli Vācieši, ģenerāli Franči parakstus. Vācu parakstus bija jāievēro vislielākā piesardzība, tā kā tas bija Čakstes dzīvoklī dzirnavielā cilvēki, kas nāca parakstīt dokumentu, nemaz neredzēja iepriekšējo parakstītāju uzvārdus. Tie bija aizklāti, lai apcietināšanas gadījumā nevarētu nodot citus. Cielēns otrais devās uz Meža parku pie Paula Kalniņa. Dokumentā jau bija 186 paraksti. Cielēni pavadīja divi studenti ar automātiskajām pistolēm kabatās, kas bija gatavi aizstāvēt un glābt svarīgo dokumentu. Memorandu bija paredzēts nodot ģenerāla inspektoram Rudolfam Bangerskim.
taču tas viņam nebija pirmais iesniegtais dokuments. Pirmo 1943. Gada 10. Oktobri iesniedz ar 40 sabiedrisko darbinieku parakstiem, ar lūgumu nodot Vācijas iestādēm, lai panāktu Latvijas suverenitātes faktisko restaurāciju un iespēju veidot armiju tautas pašaizsardzībai. Parakstītāju vidū bija daudz arī tie, kas parakstījās tagad memorandu – Jurēvits, Tepfers, Dīters, Gulbis, Skalbe, Kundziņš. Taču nav īsti skaidrs, kas bija iesniedzēji, kas bija šī teksta sastādītāji, bet Van Girstis nodeva dokumenta augstākajam SS un policijas vadītājiem Oslandē Friedricham Jekelnam, kurš to atstāja bez ievērības. Dokumenta forma ir kā ierosinājums, nevis lūgums, nevis prasība, kā memorandā. Taču iespējams, ka abas iesniegumas rakstīšu vien tie paši cilvēki. Van Girstis memorandu nepieņēma, jo zināja, ka kopijas ir jau nosūtītas uz ārzemē, bet tad viņa darbībā vairs nav nekādas nozīmes, kā arī faktiski patiesībā tā bija. Memoranda būtība apliecināta rietumus par latviešu tautas gribu atgūt Latvijas valstisko neatkarību. Tāpēc memorands ir unikāls, jo nelegālos okupācijas apstākļos parāda pretestību abām okupācijām. Vācieši, vācu gestāpa, zināja par šo memorandu, izsekoja memorandu parakstītājs, taču, ja viņi nebija saistīti ar izlūkdienas, tad viņus neaiztika. Lielākā daļa memorandu parakstītāja kara beigās pameta Latviju. Pēc otrreizējās padomu okupācijas Latvijā arestēja memorandu parakstītājs ģenerāli Nikolai Dūzi, agronomu Alfonu Čišķi, profesoru Jūliju studentu, profesoru Paulu Mucenieku, dzēnieci Elzi Stērsti, dramaturgu Jūliju Petersonu, rakstnieku Adolfu Ersu. Plašāk aresti izpalika, tāpēc, ka Latvijā vairāk nekā 50 tūkstoši kultūras darbinieki zinātnieki bija devušies bēgļu gaitās uz rietumiem. Memoranda oriģināls atrodas kara muzejā un ir spilgtākā liecība par okupāciju laiku. Memoranda oriģināls bija paslēgts Rīgā, Peldielā 19 dzīvoklis 5 zem grīdas dēļiem. 2001. Gadā to atrada, veicot remontu darbus. Šajā dzīvoklī bija pierakstīta Latgaliešu kara ordeņa kavaliere un nacionālās pretošanās kustības dalībniece Valija Vešķūna Jansone. Un viņas vīrs inženieris Vilhelms Jansons, kurš arī bija memoranda parakstītājs. Memoranda nozīmīgumu pierāda, ka dokuments ar 2012. Gadu ir iekļauts UNESCO programmas Pasaules atmiņa Latvijas nacionālajā reģistrā. LCP nelegāli uzturēja sakars ar Zviedriju. Zviedru Latviešu palīdzības komiteja Stokholmā, Zviedrijas aizsardzības štāba militāro izlūkdienestu, kas savukārt bija saistīts ar ASV un Britu dienestu. Zviedrija bija interesēta ziņu iegūšanā no bēgļiem. Izmantojot šīs ziņas, tika zīmēts Baltijas valstu lidlauku skices, aktualizētas karstspēku koncentrācijas kārts un apkopot, jebkur militāra nozīmīgā informācija. Liela nozīme LCP darbībā bija 1944. Gadā organizētajai laiva akcijai no Kurzemes piekrastes. Ventspils, Staļģeres, Mazirbas, Žocenes, Ģipkas, Rojas, Melnsila, Pitraga, Miķeļbākas, Ovīšiem, Kolkas, Puzes, Jūrkalnas, Popes, Vārdes, Užavas, Zīriem, Mazirbas, Paviļos uz Zviedriju, lai glābtu LCP aktīvistus un bēgļus. Kara beigu posmā, kad 1944. Gada jūlijā sarkanā armija pārgāja Latvijas robežu, sākās dramatiskais bēgļu laiks. Bēgļu ir iedzīvi un ģimenēm devās uz Rīgu, vēlāk uz Kurzemi. Evakuācija veica derijādi. Oficiālā vācu vara ar kuģiem uz Vāciju no Rīgas, tad no Kurzemes Liepājas un Ventspils, un otra neoficiālā, jeb nelegālā laiva akcija uz Zviedriju, ko organizēja Latvijas centrālā padome un sūtnes Valdemārs Stalnieks. LCP centās pārvest savus dalībniekus, rietumnieciski orientētas politiķus, kā arī kultūras un finanses pārstāvus. Atsevišķs laiks individuāli ar bēgļiem devās uz Zviedriju jau 1942. Gadā, taču masveidā laiva akcija sākās 1944. Gada augustā Kurzemē. Kurzemē šajā brīdī 76. Pagastos 13 pilsētās pulcējās ar 500 cilvēku bēgļu, armijas daļas un pašu kurzemīgu. LCP darbinieki un arī atbalstītāji ar savām ģimenēm ieradās Kurzemē. Viņiem par pazīšanā zīme, lai caurvaja izsniedz Latvijas skatu kartiņas pārklērstas divās daļās. Viena puse bija atsūtīta Ventspils sakargrupai, otra uzrādīja atbraucējs.
Par caurlaides zīmēm noderēja arī vidu pārgriezt vācu vienas postmarkas naudas zīmes. Tomēr ar laiku šādas caurlaides bija saredušās pārlieku daudz, kas liecināja, ka konspirācija bija zemā līmenī. Bieži vien, gaidot laivas, bēgļiem ilgstoši bija jāuzturas jūrmalas mājās vai mežos, kur viņas nogādāja viens plus sakaru grupas cilvēki. Tā piemēram, 50 cilvēku vārvē gaidīja laivu veselu nedēļu. Tā kā sāka līņā, ka bēgļi no palagiem uzcēla tāds kā teltis, ko iesauc par vārvas būdāku, trūka pārtikas un bija jāsargājis no vāciešiem, kas staigāja pa mājām un ķēra cilvēkus pēc iesaukšanas gadiem. Jaunas briesmas bēgļus sagaidīja uz pārpildītām laivām uz jūras. Gandrīz vienmēr oficiāli pieļaujamais braucēju skaits tika pārsniegts, draudot ar katastrofu jūrā. Tā 159 cilvēku laivā bija sakauši 273 braucēji, un tikai ieroču palīdzība, kas bija līdzi dažiem braucējiem, notika atbrīvošanās jūrā no pārlieku liekās mantu nastas. Kurzemes piekrastos rajonos drīkstē uzturēties tikai ar speciālām atļaujām. Personām, kas pēc reģistrācijas un uzaicinājuma 24 stundu laikā nebūs devušās ceļā uz Vāciju, bija jāatstāja Ventspils cietokšņa rajonas, brīdināja, ka personas, kas pārkāp šo rīkojumu, tiks sodīts. Nepārprotami, vācieši centās pārtraukt latviešu nelegālo izbraukšanu uz Zviedriju. Laivu braucēji izņēma izbraukšanas kartes, bet noteiktā laikā uz Vāciju neaizbrauca, jo gaidīja iespēju tikt uz Zviedriju. Novembrī Ventspilī laiva braucējiem radās liels grūtības, trūka pārtikas. Gaidot laivas mežos bija augsts uzturēties. Kustinieki uzņēma savās mājās reizēm pat vairāk kā 20 cilvēkus. Vācieši pastiprināja krasta apsardzi. Iedzīvotājiem, kuri bija jaunāki par 60 gadiem un dzīvo 8 km attālumā no jūras, ja vien nebija vācu dienestā, lika pārcelties uz iekšēm. Laivas to nelietojas vējā iznīcināja. Vācieši meklē LCP sakaru grupas biedri. Pārtikai trūkstot bēgļi, nereti devās uz kautas palīdzības. Tā bija organizācija, mieru laikā, ko sauc par sarkano krustu mītne, pie jūras tantas esti tautas zupu. Tur nešķiroja bēgļus dodas uz Vāciju vai Zviedriju. Parasti parādība bija mežrodas rīts, ja paštaisīta degvīna tecināšana kādā nomaļā vietā. Ar likumā izliekta, bet pudeles stiprā dubulta destilētā bija liels palīgs darīšana kārtošanā ar vietējo vācu valdību. Šņabis bija lielākā valūta, par to varēja pirkt, mainīt. Bēgļu pārvešana notika ar laivām – Admirālis, Aira, Atvase, Glāzma, Centīva, Dzintars, Everita, Bulbis, Guna, Krīvs, Merkurs, Dronis, Serla, Spēkulis, Latis, Venings un citas. Šodien mūsu vidū no laiva akcijā iesaistītajiem laiva pārvadātājiem ir tikai divi. Eriks Tomsons, 95 gadu vecs, dzīvo Valmierā, un Jānis Celmiņš, 97 gadu vecs, dzīvo Jelgavā. Eriks Tomsons veica 8 braucienus uz Gotlandi, pārveda apmēram 1000 bēgļus. Pēc otrreizējās padomju okupācijas Eriks Tomsons no Zviedrijas ieradās Latvijā un kopā ar Rihardu Zandi sūtīja uz Zviedriju radioziņas. Taču 1947. Gadā tika arestēts un notiesāts uz 25 gadiem. Kopā ar viņu arestēja vēl 29 LCP dalībniekus. Vairākumu arestēto LCP locekļus sodīja kara tribunālā Rīgā 1946. Gada 16. Maijā. To vidū bija Arnītis, Šmits, Mežaks, Klibiķis, Priedītis, Dišlers un citi. Bēgļi, kas tika pārcelti uz Zviedriju, ir liela pateicība parādā gan Ventspils sakaru grupai, kas rūpējās par bēgļiem, gan laivvedējiem, kas panikas pārņemtos bēgļus un pārlādātās laivas spēja aizvest uz Gotlandu. Pēc vēsturnieku Dzintarēja pie datiem padomju var arestēja 144 LCP dalībniekus, 314 kureļu grupas biedrus, vairāk nekā 500 kureļiešus arestēja jau Vācijā. Tas pierāda, ka Latvijas ceļā padomju tās darbība abām okupācijas varām bija vienā nepieļemama. LCP neatzina bruņo cīņu Vācu okupācijas laikā, jo nevēlējās mazināt latviešu leģionu kausa spējas cīņā pret uzbrukošo sarkano armiju un tā līdzi nesošo padomu okupāciju. LCP nemeklēja sakars arī ar partizāniem pēc kara, bet galvenais mērķis bija idejiska cīņa, pieklopa nogaidīšanas taktiku, gaidot palīdzību no rietumu sabiedriskajām starptautiskajām organizācijām valdībām, vāca ziņas un informēja rietumu sabiedrību par okupācijas noris Latvijā.
Pēdējā sēde Rīgā notika 1944. gada 8. septembrī. Tad darbība turpinājās Kurzemē ģenerāli Vernē Tepfera vadībā, un kad viņš aizbrauc uz Zviedriju, tad Valdemara Gintera vadībā. Aktīvākie bija sakara grupas dalībnieki, kuri represijās arī visvairāk cieta. Un tagad mazliet par cilvēkiem, kas parakstīja šo memorandu. Es pētu visu šo 189 cilvēku biogrāfijas un uz nākošā gada memorandu 70. gada jubilē. Es ceru, ka mēs varēsim izdot grāmatu, kas būs ļoti apjomīga un interesanta. Pašlaik es parādīšu tikai dažus cilvēkus, kas turpināja savu darbību arī pēc tam, kad nonāca ārzemēs. Un tā Feliks Cielēns, LSDSP, CK Loceklis, bijušais ārlietu ministrs, Saimes deputāts, pēc 1934. gada apvērstuma emigrējis uz Parīzi, bet 1940. gadā atgriezies Latvijā. Aktīvs LCP biedrs, beigļu gaitās devās uz Zviedriju. 1945. gadā nodibināja LSDSP klubu, bet 1948. gadā ārzemju nodaļu. 1961. gadā viņš iesniedza memorandu ASV prezidentam Johnam Kennedyam, lai ASV vērstos ar akcijām pret PSRS. 1963. gadā atkārtot memorandu iesniedza kopā ar Igaunijas bijušo prezidentu Reju ASV ārlietu ministram Raisam. Vēl viens cilvēks – Alfons Čišķis, agronoms. Pūres dārzkopības izmēģinājuma stācijas direktors. Pēc memoranda parakstīšanas iesaukts Latviešu reģionā. 15 apmācības pulkā. Kaujā pie Mozuļiem par varonību apbalvots ar otrā šķiras dzelzkrustu. Kā 19. divīzijas fizilieru bataljonu rots komandieris par varonību apbalvots otrais ar otrā šķiras dzelzkrustu, kas faktiski ir atkams. Divi. Viens pakāps dzelzkrusti. Pēc tam ar pirmā šķiras dzelzkrusti. 1948. gadā Rīgā apcietināts, notiesāts uz 25 gadiem gulagā, pavadīja Irkutas kamgabalā. 1957. gadā brīvots. Piedalījies Latvijas projekta izstrādāšanā Maskavas tautsaimniecības sasniegumu izstādē. Darbs augsti novērtēts, piedāvāts darbs Lietuvā Viļņā. Par Jūknaičas ciemata projektu autoriem piešķirt Ļeņina prēmiju, tikai ne Ķišķi, jo viņam slikta biogrāfija. Piedalījies projektos Latvijā, vienmēr dodāvotas vietas kā daļdārzniekam, ainam arhitektam. Tad Latvijas universitātes docents Hendriks Skuļ, botāniķis. Beidru gaitās nonāca Zviedrijā, strādāja Upsalas universitātei, iegūt doktora grādu, veidza zinātniskos pētījumus par zilāļģeni, apkopoja Igaunijas, Zviedrijas, Vīnes, Ķīnas, Grieķijas, Mazāzijas ekspedīcijas materiālus. Atklāja jaunas sugas. Viņa vērtam nosaukt jauna aļģe Skuja Ella. Zinaida Lazda, dzējniece, Natālijas draudziņas skolas skolotāja. Dzējas zaļie vārti, staru vainaks, bēgļu gaitās nokļuva Vācijā, 1950. gadā pārcēlās uz ASV Salem, Oregon štatā. Strādāja par mājkalpotāju, slimnieku aprūpētāju latviešu ģimenēs, dzējoja. 1957. gadā mira. 1958. gadā nodibināts Zinaidas Lazdas fonds, kas piešķīr balvas naudā par māksliniecisku spilgtākiem dzīvojumiem. Un tika izpildīts Zinaidas Lazdas pēdējā vēlēšanās. Urna ietīk Latvijas karogā, klāt piesiet prievīt un viņas mīļākā saktiņa, nogādāt urna un nokremdēt Baltijas jūrā. Uz tevi Latvija iet visas manas domas, par tevi lūpas lūkstu vārdus liek. Kad vakarā un tumsā jāiemiek. Adolfs Klīve, Saimes deputāts. Aktīvs LCP biedrs, bēgļu gaitās nonāca Eslingenē, Vācijā. 1951. gadā pārbrauc uz ASV. Piedalījās Latvijas brīvības komitejas darbā. Amerikas Latviešu apvienības valdē darbojās un bija pasaules brīvo Latviešu valdes loceklis. Jānis Enzelīns, valodnieks, zinātņu akadēmijas akadēmijas, palika Latvijā. Latviešu valodas tēvs, viņam bija 350 zinātnieskie raksti, 15 grāmatas. 1950. gadā
ideoloģiskā spiediena dēļ bija jāpamet darbs Latvijas Universitātē. No 1973. Gada nodibināta Encelīna balva. Latvijas Universitātes docents Staņislavs Vasiļevskis, astronoms, bēgļu gaitās nokļuva Vācijā. 1946. Līdz 47. Gadam strādāja Minhenes Universitātē par ārkārtas profesoru. No 1949. Gada strādāja ASV Kalifornijā Lika observatorijā. Starptautiski atzīts astronoms, 50 darbi. 1965. Gadā viņš konstruēja pasaulē pirmo automatisko astronomisko fotoplašu mērierkārtu. Izstrādāja jaunu metodu zvaigžņu trigonometrisko paralakšu noteikšanā. Pierādījis 245 zvaigžņu piedalību. Piedalījies Eiropas kosmosa teleskopu programmu vērtēšanā. Starp Marsu un Jupiteru juņo asterīdu ar Latvijas, Rīgas un arī Vasiļevska vārdu. Lika observatorijas profesors Klimuls, Vasiļevska darba turpinātājs, 1973. Gadā jaunu asteroīdu numuru 2014 nosauca Vasiļevska vārdā. Asteroīds ir 8 km diametrā, 202 km virsmā. Un beidzot, arhibīskaps Teodors Grīnbergs, saimes deputāts 1922-23. Gadā, bēgļu gaitās devās uz Vāciju. Uzturējās Eslingenē, kur bija koncentrējušies visvairāk latviešu, 6,5 tūkstoši. Vācijā vispār trimtā bija 144 luterāņu mācītāji. Aktīvs cīnītājs par latviešu lietu, rakstīja iesniegumus par latviešu stāvokli okupētajā Latvijā un kāpēc latvieši no rietumiem nevēlas atgriezties. Rakstīja ASV ministram Birstonam, Anglijas ārlietu ministram Baldwinam, Feldmaršalam Montgomeryam, ASV prezidenta kundzei Eleonorai Rooseveltei, Canterburyjas arhibīskapam. Arhibīskap ievēlēja Luterānu konsulā un viņš novedīja 10 konferences Eiropā. Viņš arī iesniedz lūgumu Zviedrijas karalienei Gustavam V un Zviedrijas arhibīskapam aizkavēt latviešu leģionām izdošanu Padomju Savienībai. Arhibīskaps atbalstīja 1947. Gada Latviešu federālistu kustību, kas atbalstīja Eiropas federālismu ideju, tagad Eiropas Savienību. Grīnbergs teica, ienaidnieks grib mūs iznīcināt, draugs asimilēt, bet mēs gribam palikt latvieši. Pieminot un pateicoties visiem, kas darbojās okupētās Latvijas laikā, gan padomu laikā, gan vācu laikā, es gribētu, ka šī grāmata par memorandu parakstītājiem noteikti izdotu, un es domāju, ka tā arī skolām un visai sabiedrībai pavērs jaunus apvāršanus un lielāku sapratni par vēsturi un izpratni par šodien. Paldies! Godējamais ministrs, kungs, dāmas un kungi, jūs jau tikko dzirdējāt ļoti sīku pārskatu par LCP rašanos, mērķiem, idejām un varbūt arī daļai par LCP darbību. Ja mēs šodien skatāmies no akadēmiskā viedokļa uz LCP atvainojumu zinātnē, varbūt presē, tad būtībā visi šie raksti vairāk vai mazāk balstās uz divām avotu grupām. Pirmā avotu grupa bija paša LCP radītie raksti Zviedrijā, Latvijas ziņās 1945. Gadā, kur bija pirmo reizi plašākai latviešu sabiedrībai pasniedz par savu darbību. Otrā rakstu grupa būtībā radās ar sākotu 1986. Gadu, kad LCP darbinieks, kur vārdā varbūt te minēja, Leonīds Siliņš izdēla grāmatu Latvijas centrālā padoma. Šī grāmata arī tad pēc Latvijas neatkarīgas atjaunošanas iznākos Latvijā vairākās metienos, un šie ir tie darbi, uz kuriem vairāk vai mazāk balstās šodienas skats uz LCP darbību. Tā kā man un, piemēram, Uldim Neiburgam, kurš pagārgad aizstāvēja plašu disertāciju par pretošanos kustību Latvijā, ir bijis iespēja iepazīties gan ar Zviedrijas, Anglijas, Amerikas,
Vācijas, Latvijas un arī ar paša Leonīda Siliņa arhīviem un arī ar Voldemāra Salnā arhīvu, kas toreiz bija, vai kas toreiz dzīvoja Zviedrijā un bija bijušais Latvijas sūtnis. Skatoties no šī te dokumenta kopojuma, es negribētu nekādā ziņā noniecināt vai mazināt LCP nozīmi, tā darbu un tās idejas, bet apskatot šos te papildavotus, tomēr būtu mums jāievēro daži aspekti, lai nākotnē mēs varētu skaidri norobežot, kāda bija LCP darbība, kas bija viņa palīgi, ar kuriem viņa sadarbojās, kādas bija valdības, valstis vai slepenie dienesti, kas nāca šeit talkā. Ja? Mēs nevaram būtībā LCP skatīt izolēti, ja? Kā tas bieži notiek. Ja? Mums jāredz kopsakarībā ar attīstību Baltijas jūras telpā, otrā pasaules karā un vēlāk. Pirms es pārēju tālāk, runājot par Zviedriju, es būtībā pieskāršos tikai vienai lietai, un tie ir tie slepenie laivu sakari, kurus vairs arī šeit minēja. Un šos te laivu sakars būtībā organizēja no Zviedrijas, bet ne no Latvijas puses. Latvijas pusē tikai savāds un apkopotos cilvēks, kurus vajadzēja bez pāri. Un manuprāt, ja mēs skatāmies uz LCP darbu, tad šīs te laivu akcijas bija tāds konkrēts, redzams darbs un nopelns, kurā piedalījās LCP. Es neteiktu, ka tās bija tikai LCP organizētās laivas. Bez tam, lai saprastu situāciju, kā viss notika un norisinājās, es gribētu ieteikt nākotnē gan pētniekiem, gan citiem, kas nodarbojas vai raksta par šiem jautājumiem, ievērot šādus aspektus. Pirmkārt, būtu skaidri un nepārprotami jādefinē, ko saprot ar jēdzienu LCP Latvijas centrālā padoma. Vai tā bija pretestības organizācija, leģitīmā demokrātiskā Latvijas valdība vai cits, kas, piemēram, mēs zinām, ka LCP rakstīja Salnājam, teiksim, vēstulē prasīja atzīst LCP principus, ka mēs atzīstam te var kā Latvijas sūtnes Zviedrijā, ja? Un, teiksim, tas jautājums arī attiecās uz citiem. Tāpat nepārprotam jānosaka, kuras struktūras un kuras personas nepārprotam uzskatāmas par piederīgām LCP. Vai, piemēram, Voldemārs Salnais bija neatkarīgs, vai arī ietilpa LCP sastāvā, kā ar Latvijas sūtņiem, Lielbritānijām, ASV un tā tālāk. Vai mums jārunā par LCP un tās atbalstītājiem? Vai laivu komandas piederēja LCP, vai daļa laiva apkalpi brauc tikai par samaksu? Kā Dzintars Ērglis savā disertācijā definēja čekas tiesātos LCP locekļus? Jā, čeki jau viņus definēja par LCP locekļiem, bet vai viņi paši čeva par tādiem visu uzskatīja cits jautājums. Otrkārt, skaidri jāsaprot un jāšķiro starp Zviedrijas valdības, Zviedrijas aizsardzības struktūru un Zviedrijas slepenā dienesta funkcijā. Treškārt, jāsaprot ASV vēstniecības lomu Stokholmā, tās informācijas vākšana par notikumiem Latvijā, Baltijā, kā arī kara bēgļu padomas naudas lomu slepeno laivu sakaru organizēšanā. Tāpat arī jāredz Britu un ASV slepeno dienestu lomu Zviedrijā, kuriem arī bija sakara ar latviešiem, baltiešiem. Piemēram, ja mēs rakstam par Zviedriju, galvenokārt raksts par amerikāņu darbu. Mums nevajag aizmirst, ka Valdemāram Salnājam Angļu slepenā dienesta, teiksim, rezidents Zviedrijā, McKibbins, bija ļoti labs draugs, ar kur viņš arī vēlāk sadarbojās. Un tad, piekārt, mēs analīzē nepārprotam arī jāiekļau Igaunu un Lietuviešu darbību Zviedrijā. Ja? Būtībā, ja tur kaut kas notika, tad vairāk vai mazāk notika kopsakarībā un visas trīs baltiešu grupas darbojās. Ne tikai viena latviešu vai lietuviešu vai igaunu grupu izolēta. Tikai skaidri nosakot katra atsevišķā aktiera loma šajā struktūrās mēs varēsim pareizāk saprast latviešu grupas un LCP darbību Zviedrijā. Tāpat jābūt pašsaprotamam, ka bez Zviedru piekrišanas slepeno laivu sakaru jautājumā vispār nekas nebūtu varējis notikt. No vienas puses jau var uzsvērt neatkarīgi LCP lomu un nopelnus. Bet no otras puses nedrīkst aizmirst,
ka LCP bez citu līdzdalības būtu bijusi bezspēcīga. Tagad es īsumā teiksim, raksturošu šīs te laiva akcijas, lai jūs zinātu, kā tas konkrēti noritēja. No Zviedrijas dokumentiem varam konstatēt, ka lietuvieši jau sākot ar 1943. Gada februāri, bet Igauni vismaz jau no 43. Gada maija pie Zviedrijas iestādēm mēģināja noskaidrot iespējas laivu satiksmes izveidošanai starp abām Baltijas jūras piekrastēm. 1943. Gada vasarā viņiem arī piebiedrojās latviešu Voldemāra Salnāja personā. Atrisinājums radās 1943. Gada beigās ar Zviedrijas aizsardzības štāba centrālo biroju, kas bija atbildīgs par izlūkošanas darbību Baltijas jūras apkaimes valstīs. Baltieši piedāvāja nodibināt ciešu laivu sakars starp Zviedriju un Igauniju, Latviju, Lietuvu, Zviedrijas slepeno dienestu ļoti interesēja. C biroja vadītājs bija majors Petersens, bet viņa tuvākais līdzstrādnieks kapteinis Helmuts Sternbergs. Tieši Sternbergam bija sakara ar Baltiju, bet jau sevišķi ar Latviju. Vācu okupācijas laikā viņš vairāk kārt bija Latvijā, ielūks no Vācu apvēr, kur viņam arī bija savs latviešu kontaktpersonas. Un ir vēl jāpiemin, ka viņa sieva arī bija Latvija. Kara laikā Zviedrija baidījās, ka Vācijai tai varētu uzbrukt. Tāpēc intensīvi tika novēroti kādu Vācu darbību Baltijas jūras telpā. Tagad, 1947. Gadā pacēlās drauds, tad, kad Vācija sāk atkāpties austrumfrontē, ka atkāpjotos no Baltijas arī varētu apdraudēt Zviedrijas drošību. Tāpēc aizsardzības štāba C birojām tagad kļuva nepieciešams izlūkošanas darbam Baltijas telpā pievērst lielāku uzmanību. Baltiešu meklēšanās izveidot laivu sakars starp Zviedriju un Baltijas valstīm nāca C birojām tieši pareizā laikā. Iespēja, ko Zviedri nevēlējās palaist garā. Es nevajag aizmirst, Zviedrija bija neitrāla valsts un būtībā nedrīkstēja, un štābam bija vispār aizliegts pašam nodarboties ar šitām izlūkošanām. Vēl Zviedri nodarbojās, sūtīja lidmašīnas uz Kurzemes piekrasti un no gaisa novēroja, teiksim, no neitrāliem ūdeņiem un tam līdzīgi. Bet vācieši ar 1944. Gada aprīli viss Zviedri lidmašīnas šāva nost, un tas Zviedriem bija jāpārtrauc izlūkošana no gaisa, un tāpēc absolūti nepieciešami bija tagad kaut kādi tikt iekšā Baltijas telpā un vārt informāciju. Kamēr Zviedrijas aizsardzības štāba C birojas 43. Gada beigās, 44. Gada sākumā ar baltiešiem saskaņoja operācijas Baltijā, tā arī jau pirmās izlūkošanas operācijas uzsāka, pēkšņi Stokholmā skatuves parādījās jauns aktieris, kara bēgļu padomu vai amerikāņu, kā sauc, War Refugee Board, kas varēja iesaistīties slepenojos laivu sakaros ar Zviedriju un Vācu okupētajām Baltijas valstīm. Kara padomas dibināšana ierosināja ASV valsts prezidents Roosevelts 44. Gada 22. Janvārī. Kā galvenos uzdevums šī padoma definēja cilvēku glābšanu, kur dzīvības ir apdraudētas, apdraudētas kā arī ebreju glābšanu no plānveidīgās iznīcināšanas. Jau trīs dienas, tad teiksim, martā šī te kara bēgļu padomu izmeklējas, izraudzīja savu pārstāvi Stokholmā, tas bija Ivers Olsons, kurš vēstniecībā bija finanšu atašējs, bet būtībā viņš arī pārstāvēja Amerikas slepeno dienestu Office of Strategic Services. Tā kā būtībā viņš apvienoja gan šo kara, beigta kara padomu, gan arī slepenā dienestu, un tādā ziņā amerikāņi diezgan labi varēja operēt Baltijas telpā. Tā ir pašā laikā, kad Vācu drošības policija un SD Latvijā sāka pirmo LCP locekļu apcietināšanu, Stokholmā tika uzņemti pirmie kontakti ar Olsen un baltiešu pārstāvjiem. Pēc Olsen ieteikuma baltiešiem ar lūgumu pēc palīdzības bija jāgriež pie ASV tautas. Kad šī formalitāte bija nokārtot, maija sākumā varēja sākties konkrētais darbs laivu akciju plānošanai. Mēnesi vēlāk baltieši saņēma pirmo finansālo pabalstu, tātad latviešu to 9. jūnijā 44. Gadā.
Ar to tad arī varēja sākties laiva akcijas, kur rezultātā bija paredzēts no katras Baltijas valsts pārmest 600 līdz 700 apdraudētu personu. Olsons uzturēja kontakts ar tām grupām, kas bija veidotas ar bijušajiem Baltijas valsts sūtņiem Stokholmā. Viņš uzskatīja, ka sūtņi ir garants tam, ka tiks ievērots kara padomes vadlīnijas. Līdzekļu apsaimniekošanai un laiva akciju izvešanai bija jāizveido speciāls evakuācijas komitejas, kur prieksēši bija atbildīgi iepratīm Olsenu. Latviešu komitejā atbildīgie bija bijušais sūtnis Salmais un no Latvijas atbēgušais LCP loceklis Sielēns, kur parakstīja visus Olsenam iesniedzamos dokumentus. Latviešiem piešķīra 55 tūkstoši zviedru kronas. Un piešķīrumu baltiešu grupām tika noteikti attiecībā pēc sākotnējā pieprasījuma, bet kā Igoni bija vairāk prasījuši, viņi arī saņēma vairāk. Latviešu savus līdzekļus izdeva par laivu Stoniju un divu laivu motoru iegādāšanos kopā 16 tūkstoši kronām. Pārējiem naudu izcerējot vairāk vai mazāk tieši laivu akciju vajadzībām. Laivu labošanu, degvielas iepirkšanu, algas laivu apkalpe. Ja mēs, piemēram, lasām Siliņa grāmatu, viņi saka, ka pārvešanu visu izdarīja pa vēlu. Visiem kārtīgi samaksāja sākot ar vasaras mēnešiem. Ja? Visiem pārvešanu, tas nav tā, ka visi to darīja par tīru vērti. Ja vēl Ķims laiva akcija sākās, Amerikas vēstnieks Stokholmā bija griezies pie Zviedrijas valdības, un panāca Zviedrijas valdības piekrišanu, ka Zviedrija uzņems apmēram 2000 bēgļus no Latvijas. Tā kā būtībā šo formalitāti jau uzņem bēgļus bija amerikāņi nokārtojuši. Ja, latviešiem principā tas nebija jādara. Bet to arī latvieši mēģināja no savas puses kaut ko darīt. Un tā Feliks Sievēns bija griezies pie Zviedrijas ārlietu ministrs, ar kuru viņam bija 4. augustā, 44. Gadā tikšanās, un Zviedrijas ārlietu ministrs, teiksim, paziņoja viņam, ka Zviedri neiebildīs, ja latvieši vērt pāri cilvēks no Latvijas uz Zviedriju, kad ieteica to nedarīt pārāk lielā apmērā. Tā kā būtībā tas formalitātes jau bija nokārtotas pirms sākās šīs akcijas, kuras finansēja ar kara bēgļu padomes naudu. Regulāri slepenā laiva satiksme starp Zviedriju un Latviju, kas notika Zviedrijas aizsardzības štāba C biroja režijā, sākās 1944. Gada 27. Janvārī un ilga līdz tā paša gada 9. novembrī. Šai laika posmā ar speciāliem uzdevumiem uz Latviju tika kopā sūtīts pavisam 36 laivas. Kāda bija šie uzdevumi, es maz ko zinām, jo Zviedru operatīvais materiāls ir iznīcināts. Vienu gan mēs zinām, ka uz kursiem bija jānogādā 7 radioraidītāji un tie jāizvieto gar piekrasti, lai trauksmes gadījumā, ja vācieši plāno strauju pārcelšanos, piemēram uz Gotlandu, Zviedrus varētu brīdināt. Bet otrkārt, Zviedrijas arhīvos ir milzīgi daudz materiālu saglabājušies tādā ziņā no ostas zīmējumu, rasējumu, lidlaukiem un tam līdzīgi, ko visus pārgādājām un šim te laivām. C birojām Stokholmā bija izraudzīts 4 uzticības personas, tas starpā docents Trociks, kurš kopš 38. Gada līdz padomju okupācijai Latvijas universitātei bija bijis etnoloģijas pasniedzējs. Šīs uzticības personas uzturēja kontakts ar baltiešu bēgļiem, viņus intervēja, ja uzskatīja viņus par interesantiem un derīgiem izlūkošanas uzdevumiem Baltijā, tad mēģināja arī šīs personas sarunāt C biroju izlūkošanas darbā. Par visām atļaujām gan personām uzturēties zināmās vietās, gan laivām attiet no Zviedrijas krasta un tur atkal atgriezties, gādāja C birojas. Tāpat C birojas rūpējās par degvielas sagādi. Slepenajos sakaros izmantotās laivas piederēja baltiešiem. Kā es minēju, paši Zviedri to nedrīkstēja darīt, bet viņi netieši visu atbalstīja. Zināt, ja Gotlanda ir savu Zviedrijā, lai tur nonāktu, katrai personai vajadzēja saņemt caurlaides zīmi. Neviens cilvēks tur nenonāca. Kā būtībā viss notika stingrā Zviedru kontrolē. Latvieši bija tādā ziņā veiksmīgi, ka viņi 44. Gadu
sākumā iesaistījās šais te Zviedrijas slepenā dienesta akcijās, un tad arī viņiem pavērās automātiski tā kara bēgļu padomas akcijas iespēja izmantot, ja, vienoties ar cēškā, cēbiroju un tam līdzīgi. Latviešu gadījumā cēbirojam bija sakari austurāks Siliņu no Zviedru Latviešu palīdzības komitejas. Par Siliņu cēbiroju pārstāvi nebija visai labās domās, uzskatot, ka viņam nesot pietiekoši lielas rīcības spējas un māka pareizi novērtēt laivu apkalpus. Tomēr gribot, negribot ar El Siliņu bija jāsastrādā. Kaut cēļu birojas El Siliņu vietā labprāt būtu redzējis citu personu, piemēram, Kreitsbergu, kas tur strādāja arī Stokholmā. El Siliņu, respektīvi latviešu kontaktpersonu no cēļu biroju uzticības personām bija Knuts Dāvids Heplings. Heplings bieži mēģināja El Siliņu apiet, tiekoties tieši ar Edvārdu Andersonu, kurš tieši bija atbildīgs par braucienu kārtošanu uz Latviju un laivu apkalpus izvēli. Parasti grāmatā par Andersonu ļoti daudz aprakstīts. Viņš ir tas cilvēks, kas visvairāk ir brauc šeit te braucienos no Gotlandes un atpakaļ. Būtībā braucienos, kas notika cēbiroja uzdevumā, nedrīkstēja vest cilvēks atpakaļ. Un būtībā šo te norunu, teiksim, latvieši ievēroja līdz augustam. Ja? Bet sākot ar augustu arī cēbiroja laivā sāka vest atpakaļ bēgļus no Latvijas uz Zviedriju. Un tā kopā šais cēbiroja braucienos uz Zviedriju nogādāja 774 personas. 1944. gada jūnijā sākās arī kara bēgļu padomes līdzekļiem atbalstītās glābšanas akcijas. Atskaitē par izmantotajiem līdzekļiem LCP pārstāvu min, ka uz Latviju jūnijā, jūlijā, augustā un septembrī sūtīts 19 laivas. 6 laivas atvērt bēgļus, kur kopskaits ir 466 personas. Latviešu grupa daļēji arī bija atbildīga par slepenajām bēgļu pārvešanas akcijām savā režijā, kas risinājās no 44. Gada janvāra līdz 44. Gada beigām. Kā jau norādīts, tad zināmas laiva akcijas tika veiktas sadarbībā ar Zviedrijas aizsardzību štābu cēbiroju, arī zināmām skaitam braucienu finansālais pabalsts nāc no kara bēgļu padomes. Tomēr bija arī braucieni, kas notika latviešu grupas režijā. Cik tādi īsti bija, nav tik viegli nosakāts. LCP pārstāvis Zviedrijā, kas daļēji vadīja evakuācijas lietas, Siliņš savā pārskatā par LCP organizēto politisko bēgļu glābšanas akciju uzrāda pavisam 55 laivu braucienus no Zviedrijas uz Latviju. Šai skaitā arī ir uzņemta ar kara bēgļu padomes līdzekļiem atbalstītie braucieni, par kuriem kara bēgļu padome iesniegts atskaits. Tāpat šai sarakstē varam atrast 5 laivas, kas braukuši cēļu biroju uzdevumā. Ja atrēķinām šīs 24 laivas, tad LCP bilansē, kā pašu organizētu braucienu, vēl paliek 31 laiva, kas ir iespaidīgs skaitlis, ja apzināmies grūtos darbošanos apstākļus un slikto finansālo stāvokli. Ar 1944. Gada oktobru beidzās kara bēgļu padomes pabalsts un arī sadarbība ar cēbiroju. Tomēr, ja paskatāmies uz pārvesto cilvēku skaitu, tad izrādās, ka tieši oktobris, novembris un decembris bija tie mēneši, kuros pārvest visvairāk cilvēku. Laika posms, kurā LCP evakuācijas darbiniekiem uz Zviedrijā vairs nebija nekāda oficiāla atbalsta. No 44. Gada oktobra līdz 44. Gada beigām LCP savā režijā ir pārvedus 1150 cilvēkus. Tomēr negribas uzskatīt, ka no oktobra līdz decembrim notikušās evakuācijas akcijas bija tīrs latviešu grupas vai LCP darbs. Līdz septembra beigām kara bēgļu padomes akcija ietvaros bija iztērēts 37 000 kronas, par ko salmēsniec sīk norēķina. Tātad bija palikuši 18 000. Izskaidrojums tam var būt apstākļus, ka ASV valdība oktobrī bija izteikusi aizliegumu turpināt evakuācijas akcijas no Baltijas. Ja dokumentos parādītos atskaits par evakuācijām oktobrī, novembrī un decembrī, tas varētu ASV sūtniecību Stokholmā kara bēgļu padomes projekta darbinieks nostādīt sliktā gaismā,
ka tām neievēro valdības instrukcijas. Tas nozīmē, ka šai laika posmā viņiem bija tikpat līdzekļi, cik iepriekš tām, ja, akcijām. Tas nozīmē, un tā lielākā problēma bija degvielas iepirkšana. Un, ja to nokārtojas ar amerikāņu palīdzību un Zviedru aizsardzību štābu palīdzību, tad tas lietas varēja rīkot. Ja kopā savākam datus par slepenajām laiva akcijām starp Zviedriju un Latviju, kur galveno lomu spēlē latviešu grupu Stokholmā, un ar to saistītas personas, tad varam konstatēt, ka no Zviedrijas uz Latviju ir kopā sūtītas 86 laivas, 36 sadarbībā ar C-biroju vai tā režijā, 19 ar kara bēgļu padomus finansiālu atbalstu, 31 laiva latviešu grupas režijā, no kurām daudz būs varējuši arī profitēt no kara bēgļu padomus piešķietajiem līdzekļiem. Slepenajās akcijās atvestas kopā 2424 personas no Latvijas. Vismaz 47 laivās ir vesti bēgļi. No latviešu grupas organizētajām laivām, kurās bijuši no Latvijas pārvedāmas personas, nav neviena nogribus. Teiksim, vēl viena lieta pirms beidz. Tā. Ja notika arī individuāla beigšana, tā notika oktobra mēnesī, ka vāciešu armija atkāpās uz Kurzemi, un šai oktobra mēnesī individuālā kārtā atmuka Zviedrija 2077 personas ar 128 dažādiem peldošajiem līdzekļiem, mazākiem kuģīšiem, laivām, belkoņiem, prāmjiem un tā tālāk. Ja, tā bet individuālo bēgļu skaits apmēram bija tikpat liels, cik citiem. Tā kā bēgļu akcijas galvenais, teiksim, lielākais posms, aktīvākais posms iestājās tā stāvoklī, kad padomu sarkanā armija okupēja Baltiju, tad jau amerikāņi, teiksim, bēgļu padomē bija dots norādījums, ka tagad Krievi okupējums jāpārtrauž šīs akcijas lēnām. Tāpat Zviedru aizsardzības štābs arī norādīja baltiešiem, ka sakarā ar jauniem apstākļiem Baltijas jūrā jau šie te braucieni ir jāizbeidz. Definitīvi Zviedri pavēli deva 15. vai 16. decembrī, kad nevienam latvietim vairs neizliedza caurlaides zīmes, nekādas degvielas un absolūti visu laivu satiksmu uz Zviedrijas krastu uz Baltiju apstādināt Zviedru aizsardzību štābu. Citādi, ja arī brauc LCP laivs, tad tomēr bija notikusi vienošanās starp LCP pārstāvjiem un Zviedrijas aizsardzību štābu. Bet definitīvi ar decembri bija visām akcijām cauri. Otrkārt, ja iemesls bija tas, ka Zviedru presē bija parādījušies komunistu presē raksts oktobrī, ka notiekot Zviedrijā fašistu imports, ko finansējot amerikāņi, tāpat to pārmet arī daļai Zviedrijas aizsardzības štābam. Zviedrijā iecēla speciālu parlamentāro izmeklēšanas komisiju, kad uzzināja, ka Zviedru slepenais štābs bez kaut kādas ministrijas atļaujas ir darbojies, ja, ko izmeklē vairākus gadus un tam līdzīgi. Bet sakarā šiem te rakstiem komunistu presē bija definitīvi arī jāpārtrauc un izrādījās, ka galvenie informanti spiegi, kas bija snieguši ziņas, bija nācis no Latvijas grupas, kas arī tad 45. Gadā kā slepeni aizmuk uz Latviju. Un, teiksim, te Čekas arhīvā vēl daži materiāli no šim personām ir sagatavājušās. Ar to tad arī gribētu beigt un paldies par uzmanību. Augstākais ministra kungs, cienījumās dāmas un godātie kungi. Tieši pirms 20 gadiem, 93. Gadā, es vietoju filmu Čakstes koks par Jāņu Čakstes pēcnācējiem astoņiem, kuri bija aizbraukuši un dzīvoja dažādās pasaules malās, bet tajā laikā bija dzīve tikai Jāņa Čakstes jaunākā meita Daila, kas dzīvoja Zviedrijā. Un 21 mazbērns dzīvoja dažādās pasaules malās. Un mums bija iespēja aizbraukt uz Ameriku, uz San Diego, kur dzīvoja
Anna Čakste, Konstantīna, vecākā meita. Un tad, faktiski arī pirmo reizi, es kaut ko vairāk uzzināju par Konstantīnu Čaksti, jo interesanti bija tas, ka Anna teica, ka viņai netālu kaimiņos San Diego dzīvo kāds kungs, kurš ir bijis kopā ar Konstantīnu Štuthofs koncentrācijas nometnē. Un tajā gājienā, kad viņus beidzoties karam dzina projām no Štuthofs, Ežens Dorets kopā ar draugu ir iekrituši grāvī un izglābušies. Un mēs satikāmies ar Ežēnu Doredu, un tad viņš pirmo reizi arī to izstāstīja, bet pagāja daudzi gadi, līdz radās tāda iecera un iespēja arī šo filmu veidot. Jo tādu vēsturisko filmu veidotāju faktiski ir tā kā tāda vientuļie vilki, jo tāds īsti prestižs sabiedrībā nav, un arī finansējums ir ļoti, ļoti niecīgs, bet tajā laikā, kad bija ideja veidot Čakstes, Konstantīnu Čakstes pieminekli. Mums šī komiteja, pieminekļa veidošanas komisija šādas līdzekļus iedeva. Un es patiesībā esmu ļoti priecīga, ka izdevās satikt un intervēt tādus unikālus cilvēkus, kā Leonīdu Siliņu Sadalska kungu, kurš tajā laikā viņam bija jau 100 gadi. Palikuši tajās dienās, kad mēs ieradāmies Stokholmā, ka sniegs uz galvas viņam uzkritām arī vēl Dāļu Čaksti. Un kad kādreiz cilvēki prasa, nu jau, nu kāpēc tik daudz tur tās vēsturiskās filmas veidot, vai kāpēc tik daudz tos materiālus lakt. Un es saku kādreiz, ka varbūt to nevajag jums šodien un rīt, bet parīt to noteikti vajadzēs. Un tāpēc es priecājos par šo filmu un par Konstantīnu Čaksti, par šo personību patiesībā bija arī diezgan grūti veidot, jo it kā ir daudz materiāla, bet tajā pašā laikā viņš pats, viņš bija tāds vodavīrs, viņš bija faktiski nu, upurs, bet viņš bija tajā pašā laikā tādas īpašības, kādas droši vien šajos laikos, kad red cilvēkiem piemīt, vai nav tik daudzi, kuri spēja nu, tādā x stundā uzņemties vainu uz sevi, glābt citus cilvēkus. Un Konstantīns Čakstes, mazdēls, mazais Konstantīns, kad es viņam jautāju, ko viņš domā, viņš teica, jā, es tieši gribētu būt tāds kā viņš, jo viņš nedomāja par sevi, viņš bija sautīgs. Un es domāju, ka viņam noteikti ir vieta debesīs, un viņš ir debesīs par to, ko viņš ir izdarījis. Paldies un skatīsimies filmu. Jā, dienu, ministri kungs, dāmas un kungi. Tiešām bija iespēja arī noskatīties ar jums kopā šo filmu, arī no paša sākuma. Un augusta mēnesis ir bagāts Latvijā ar šiem gultiskajiem vēsturiskajiem notikumiem. Un arī Liepājā ir sava doma. Paldies, ka jūs esi šodien Liepājā, ka mēs kopīgi atzīmējam un kopīgi apskatāmies šos vēsturiskos faktus un liecības. Liepājā ir daudz arī vietu un pasākumu, kur mēs varam doties un veldzēties atmiņās. Šobrīd arī Konstantīna Čakstes tēva Jāņa Čakstes vārdā nosaukt to skvēru vai laukumu rekonstruējam. Es nezinu, vai mēs paspēsim līdz 18. novembrim, bet arī paspēsim. Un arī tādas vietas, kā kurēliešu piemiņas zīme, kur vienžēl tika ieskalot jūrā, mēs arī esam plānojuši tuvākā laikā atjaunot. Tā kā rūpējamies par šiem vietām. Un vēlreiz priecājos, ka esi Liepājā. Paldies, ka būt jums kopā. Jauka jums šodien, Liepājā. Paldies. Ne tikai, lai sagatavot materiālu reportētu arī Ģīnas tautiešiem, par to, kas šeit notiek par šo sarīkojumu, par doktoru fabriku un cieņemo vēstumnieku dotajām vadlīņām, lai tās viss aktualizētu. Bet es esmu paņēmis līdz arī dāvanas grāmatas, kas iznāk laikam brīvās Latvijas redakcijā.
Un ir viena tāda grāmatiņa, ko es sarakstīju, viens Amerikas daktērs, Kārlis Zvejnieks viņu sauc. Viņš tepat no kaimiņa pagasta no Ventspilsa pēc izcelsmes. Un pazīstams arī kā kurašķīši, un tā niekas nerakstīs. Bet šajā te grāmatiņā Kārlis Zvejnieks ir aprakstījis savas laikabiedra atmiņas par LCP, tapšanu un par personālajām, par kurām mēs šodien runājam. Paņemiet lūdzu dāvanā līdz šo grāmatiņu, man ir 20 eksemplāru. Un vakarā pirms smiega, pie vakara tējas vai vīnglāzes, palasiet varbūt šos vienkāršos jaukos stāstījus un atceriesimies šodienas tiešām vietīgo un emocionālo sarīkojumu. Un otra grāmata ir krievu valodā. Tā ir grāmata, ko arī man bija uzticēts tas gods un prieks izdot. Tā ir grāmata, okupācijas muzeja grāmatas, un tā sauc, krievu valodā. Šeit 88. Lapusē krievis ir stāstīts arī par LCP un par Konstantīnu Čaksi. Paņemiet šīs grāmatas, ik mēs te varējāt putrīku un palīdzību atstiet, un uzdāviniet varbūt saviem krievu draugiem šo patiešām lielisko Latvijas vēstures īsto kursu krievu valodā. Pavrieku kungs, jums es pašrocīgi pasniegt. Un arī avīzes laiks, kurā laiks un brīvā Latvija, kurā ir Franka Gordona politiskais komentārs, kurā viņš atsaucas uz sarunu ar jums, ko jūs viņam esat solījis. Mūsu slēnieks, Franka Gordona, uzskata, ka 13. augustā ir jātiek ienestam Latvijas nozīmīgo dienu kalendārā līdz ar 12. novembri, 18. novembri, 4. maija.